Pēc 3. ceturtais mums bija minus 5 resursi, kur atradāt, un sevišķi, ka Bēlijs dabūja 5 piezīmes. Nu, es, manuprāt, Bēlijs vēl nav īsti iespēlējies, un man, es pat jūtos labāk, ka esmu tā laukumā personīgi. Nu, īsti nejūtu man viņa laukumā, viņš tikai nepilns, cik 2 nedēļas pie mums. Tā kā es nezinu, kā sanāca. Kur atradāt to resursu, kur sapratāt, ka tomēr nav, kur nolaist rokas pie minus 5 arī? Nu, mēs divreiz viņam esam zaudējušas, principāls pretinieks mums, kad rašots ar to vietu cīnāmies, un nezinu. Man vienkārši bija jāņem viņu visu. Pat nedomājam, ka zaudēju, tikai pruzot. Jānis Porziņš ir komandā, tagad pilnvērtīgi filmasīnīgi. Ir tāds sajūta, ir tāds aizmu, kur ir kārtīgi pieredze, kārtīgs balsts. Jā, jā, protams. Viņš jau visu sezonu no septembra mums trenējās. Viņš mums ļoti palīdzis uzskat tieši jaunējums mums. Kur tev tāda drosme un sportiska agresivitāte? Nezinu, esmu tāds azartisks. Ok, paldies tev! Paldies!